Labdien! Šī gada 45. nedēļā noteicošais faktors ir bijis zems pieprasījums. Un par katru no resursiem turpinājumā. Naftas tirgū šobrīd pieprasījums pēc naftas produktiem Āzijā, tīpaši Ķīnā, ir zemāks. No piedāvājuma puses OPEC dalību valstis turpina iniciatīvu samazināt naftas ieguvi, lai sabalansētu ieguvi ar pieprasījumu. Un kopumā pagājušās nedēļas laikā naftas cena krītās un tā noslēdzās pie 81 dolāru par barelu. Ogļu un dabasgāzes cenas Eiropai pagājušajā nedēļā arī samazinās, ir siltāks kā vidēji ilgadēji, līdz ar to zemāks pieprasījums pēc fosilā kurināmā, un līdz ar to ogļu krājumi ir augstā līmenī un cena nokrītās, nedēļai slēdzoties pie aptuveni 110 dolāriem par tonnu, un arī dabasgāzei. Eiropas krātuves ir teju pilnībā piepildītas, piepildījuma rādījums ir pie 99,6%, parādās pirmās ziņas par Eiropas Savienības dalību valstīm, kuras paziņojušas, ka pie turpmāka zema pieprasījuma sašķidrinātās dabasgāzes piegādes pašlaik nebūs nepieciešams. Tāda, piemēram, valsts ir Spānija, kur šādu brīdinājumu ir izteikusi. Un pagājušajā nedēļā nākamā mēneša finanšu instrumenta cena dabasgāzei pie 46,63 eiro par megavatstundu decembra mēnesim. Kvotu tirgu būtiski izmaiņa nav. No vienas puses ir zemāks pieprasījums, no otras puses kopumā Eiropas Savienība uztur galveno politiku, ka turpmākie kvotu atļauju apjomi tiek samazināti nākotnē. Līdz ar to cena saglabājas nosacīta stabila pie aptuveni 78 eiro par tonu. Nord Pool elektroenerģijas tirgū gan Ziemeļvalstīs, gan Baltijā cena pakāpjas. Tam nav cēlonis būtisks pieprasījuma izmaiņas, bet būtisks vēja izstrādes apjoms samazinājums pagājušajā nedēļā. Un paskatoties uz elektroenerģijas nākotnes cenām, redzam, ka Ziemeļvalstu reģionam apgabalos par nākamā gada finanšu kontrakta iegādi visiem 12 mēnešiem cena svārstās no 45 līdz 60 eiro par megavatstundu. Savukārt Centrāla Eiropas virzienā Polijā, Vācijā nākamā gada 12 mēnešu bāzes piegāde izmaksā no aptuveni 115 līdz 120 eiro par megavatstundu. Paldies par jūsu uzmanību, sekosim tirgumu un tiekamies nākamnedēļ!